Nu tā, vēlreiz visiem labvakar, kurš šodien piedalās mūsu Zumā. Trešdiena, nu jau var teikt, maija vidus drīz būs 11. maijs. Uzlikšu šodien slaidus, lai jums pastāstītu par organizāciju, kura pie mums ir atnākusi no Āfrikas. Nu tā tad sākam. Nu tā, vēlreiz visiem labvakar, kuri man skatīsies arī ierakstā. Mani sauc Valda. Dzīvoju Vācijā, nu jau turpat 30 gadus gandrīz, un šo informāciju saņēmu no saviem vācu kolēģiem. Nu, var teikt, ka ļoti, ļoti interesanta kustība. Šodien nebūs runa par biznesu, tā tad būs runa par sociālu kustību, kurā cilvēki brīvprātīgi apvienošies no visas pasaules. Nu pat vakar mums palika 4 mēneši, ka šī te platforma ir pazīstama arī Eiropā, un pat labāk mums jau ir gandrīz 300 tūkstoši lietotāji. Nu, stādoties priekšā 4 mēnešu laikā, ja tā tad cipari runā paši par sevi. Un kustība sauc Gift of Legacy, ja tā tad dodot kļūstiet bagāti, padariet savu pasauli krāsaināku, dodiet iespējas citiem cilvēkiem. Un šajā kustībā var pievienoties tikai ar personīgu ielūgumu. Tā tad visi tie, kas šovakar klausās pirmo reizi vai klausīsies arī pēc tam ierakstā, jautājiet par iespējām, kā pie mums var pievienoties, kā var nokļūt tam cilvēkam, no kura saņēmāt šo te informāciju. Gift of Legacy – dāvināšanas process ar neticamu algoritmu, kas ļauj ikvienam sasniegt labklājību. Tātad, ko mēs šeit izmantojam digitālā veidā, platformas veidā, tātad šis ir matemātisks algoritms, kurš kalpo mums kā instruments, lai mēs saprastu, kā saka, kārtību, kādā veidā mēs varam saņemt šīs te dāvanas starp mūsu kopienas dalībniekiem. Un šodien jūs varat uzzināt informāciju, kā varat dzīvot pārpilnībā, uzzināt noslēpumu par šo te algoritmu, kurš jau ir mainījis miljoniem cilvēku dzīves. Un, protams, kad katram dalībniekam šeit ir līdzvērtīgas tiesības, ja? Tā tad nav šeit priekšnieku, nav šeit prezidentu. Šī ir brīvprātīga cilvēka apvienošanās sociālā kustībā, kur ar dāvanu palīdzību mēs varam uzlabot savu finansiālo situāciju. Ja esiet tam gatavs, nu tad sākam. Šī prezentācija, protams, ir paredzēta tikai un vienīgi informācijai, un to nevajadzētu uzskatīt par finanšu konsultāciju. Ne grupu Gift of Legacy pārstāv, ne dalībnieki nav reģistrēti finanšu konsultanti. Un tālāk sniegtā informācija ir paredzēta tikai un vienīgi, lai sniegtu piemērs tam, ko katrs dalībnieks šeit var sagaidīt. Kam tad īsti ir piemērots Gift of Legacy? Nu, šeit jūs redzat 5 jautājumus. Nu, būtībā viņi arī daudz ko no sevis jau izsaka. Ja tā tad šajos jautājumos ir iekļauta šīs te kustības būtība, tā tad, ja jūs ticat sejas un ražas novākšanas principam, vai jūs ticat, ka dosiet, tad saņemsiet arī pretī. Vai jums patīk dot, pat tad, ja nepazīstat cilvēku, vai vēlaties kontrolēt savu dzīvi, un vai jums patīk atbalstīt citus un gūt panākumus dzīvē? Nu, jau uz šiem jautājumiem varat atbildēt ar jā, nu tad būtībā esiet gatavi sākt. Sakrālā ekonomika, nu faktiski šis te Gift of Legacy iekļauj šīs te kustības jēgu, ja tā tad veidojot pavisam jaunu sabiedrisko modeli, tā tad jaunu saimniecisko sistēmu, sakrālā ekonomika. Šī te kustība ir aizsākusies Āfrikā 2009. Gadā, praktiski jau darbojās 11 gadus, un šajā te pirmatnējā, var teikt, sākuma stadijā 11 gadu laikā kustībā ir pievienojušies vairāk kā 700 tūkstoši dalībnieku. Nu, pārsvarā tie ir cilvēki, kuri dzīvo Dienvidā Āfrikā, un šobrīd mums ir pieejama šī te jaunā digitālā platforma, kuru mēs izmantojam no šī gada 10. Janvāra, tātad nu, vakar palika 4 mēneši, kopš mēs pazīstam, mums ir iespēja izmantot šo te instrumentu, tātad, nu, uz doto brīdi jau mums ir pievienojušies gandrīz 300 tūkstoši dalībnieki, un kustība ļoti ātri izplatās visā pasaulē, un šobrīd to jau pazīst dalībnieki no vairāk kā 100 valstīm. Āfrikā to sauc par Stokvel, jeb kultūra Ubuntu.
kurā kopienas palīdz vienotrai. Nu, īstenībā Āfrikā nekad nav bijuši vienkārši apstākļi izdzīvošanai, un tā tad cilvēkiem tur ir šī te, var teikt, kultūra, kad viņi cenšas viens otram palīdzēt un, protams, tādā veidā arī izdzīvot. Tas ir 100% likumīgi un tiek izmantots gadu desmitiem, tātad dāvanas dot un saņemt. Tas ir 100% likumīgi. Tātad šodien būs runa par tādu sistēmu, kur izmanto šīs te kustības dalībnieki dot dāvanas un dāvanas saņemt. Nu, kā tad īsti visi šie te procesi darbojās? Nu, šeit var teikt tāds neliels piemērs no vācu kopienas, tātad man šī informācija par personīgi arī atnāca no vācu kolēģiem augšā Karl Heinz, jūs redziet šo te kungu, var teikam, globus fonā. Un šeit jūs redziet vienu arī no kustības dalībniecēm, tātad šī te dāma Āfrikā palīdz sievietēm izdzīvot, izveidojot charity organizāciju. Un šodien, ja jūs klausaties šo te informāciju un jums ir pazīstami cilvēki, kuriem arī ir kaut kādas organizācijas vai kur ir organizācijās, tātad, nu, praktiski šeit var izmantot šo te iespēju arī organizāciju pārstāv, jo es domāju, ka daudzās organizācijās ir nepieciešams finansējums, un šī tad reiz būtu tā iespēja, ko varētu katrs izmantot. Ko nozīmē Gift of Legacy? Nu, patiesībā šeit jūs redzat fonā tādu cilvēku, var teikt, ķēdi, ja cilvēks sadabušies rokās. Man pat gribētos to nosaukt par tādu dzīvo blockchainu vai pirmatnējo blockchainu, jo šobrīd es domāju, ka daudz ir pazīstama ar blockchain tehnoloģijām, kuras šobrīd ienāk, var teikt, visās saimnieciskajās sfērās. Ja? Nu, tā tad viss jaunais ir labi aizmirsts vecais. Vispa savas ziedošanas vai dāvināšanas process. Visā pasaulē šādā veidā ir saziedot vai sadāvināti miljoni. Un no cilvēka cilvēkam. Nu, tas tad īstenībā bija arī galvenais, var teikt, mana motivācija, kad es uzzināju par šo te kustību, saņēmu informāciju, ka šeit nav starpnieku. Ja? Tā tad no cilvēka cilvēkam tiek dotas šīs te dāvanas. Ir angliskais apzīmējums peer-to-peer, ar šo te terminoloģiju jūs iepazīsties un dzirdēsiet vēl turpmāk šī vakara prezentācijas laikā. Un šeit mēs visi iedvesmojamies no ziedojuma ekonomikas, tātad veidojot jaunu šo te ekonomikas modeli. Decentralizēta platforma, tātad mēs šeit izmantojam šo te digitālo instrumentu, decentralizētas platformas veidā, kur ir veidot jau pēc jaunākām tehnoloģijām. Un mūžīgais cikls, tātad šeit vēl viens tāds, var teikt, īpašs moments, jo visa šī te, var teikt, viss šis te algoritms kustībā ir veidots kā bezgalības zīme. Ja? Tātad es domāju, ka daudz pazīst šo te simbolu bezgalības zīme. Un šeit šajos ciklos mēs varam vienlaicīgi atrasties gan devēja lomā, gan arī saņēmēja lomā. Un tie, kas jau piedalās, zina, ka vienlaicīgi var darboties un atrasties vairākos ciklos. Vispa savu ziedošanas procesu, tātad dāvināšanas procesa mūžīgā ekonomika, sevis un kopiena attīstība. Nu, šī teikuma arī katram dalībniekam vajadzētu ieklausīties. Nu, ar katru no mums sākās kaut kāda neliela maza organizācija vai kopiena. Šobrīd mums arī jau ir izveidojusies diezgan nopietna latviešu valodā runājošo kopiena. Un būtībā mēs dodam instrumentu, mēs dodam iespējas cilvēkiem, tiem, kurus mēs pazīstam, tiem, kuriem mēs gribētu palīdzēt. Tātad ar katru no mums sāk veidoties neliela organizācija. Un tādā veidā mēs iekļaujamies visā šajā te kopējā kustībā un veidojam labklājību. Ziedot ir miljoni. Bagātības sadala daudz cilvēku rokās, miljardiem dolāru tiek ziedot cilvēkiem visā pasaulē katru gadu, katru mēnesi, katru nedēļu un pat katru dienu. Dodiet cerību un svētiet cilvēks visā pasaulē dzīvošanai
Pārpilnībā. Tātad, nu, es domāju, ka daudziem ir pazīstami šodien cilvēki, kuriem varbūt ir kaut kādas problēmas. Nu, īstenībā visa situācija šobrīd pasaulē nav viennozīmīga. Nu, tātad es domāju, ka šī kustība pie mums ir atnākusi pašā laikā, lai mēs varētu daudziem palīdzēt, lai mēs varētu palīdzēt arī paši sev, saviem ģimenes locekļiem, ja, un tādā veidā mainīt šo te esošo situāciju pozitīvā nozīmē. Decentralizācija. Nav uzņēmumu, nav iestādes, nav brokeri, nav tirgotāji, nav prezidentu. Nu, visi tie, kuri mīl izmeklēt visu dzelti no presi, tātad Google, YouTube, visādus soc kanālus, meklējot pēc kompānijas Gift of Legacy, nu, tas ir vienkārši liekas laika patēriņš. Jo šeit nav saucamā kompānija, nav kompānijas reģistri, ja tātad neeksistē kompānija Gift of Legacy. Šī ir sociāla kustība, kurā cilvēki ir apvienojušies brīvprātīgi no visas pasaules, lai viens otram dotu finanšu dāvanas un tādā veidā palīdzētu izdzīvot. Interaktīva vietne. Tātad mēs izmantojam šo te vietni, platformu, kurā pārvalda naudas plūsmu starp dāvinātājiem, tātad dāvinātāju kopienā. Un viss, kas mums ir nepieciešams, tas ir interneta pieslēgums, dators un telefons. No cilvēka cilvēkam, peer to peer, tātad no cilvēka cilvēkam dāvanas tiek sūtītas tieši jums uz jūsu kontu, tātad vienojoties savstarpēji kā dāvinātāji dāvanas devējs un dāvanas saņēmējs, ja tātad jūs paši vienojaties par to, kādā veidā šī dāvana tiks sūtīta, vai tas būs jūsu bankas konts, vai kāds maciņš, vai maksājuma platforma, ja tātad šobrīd internets piedāvā dažādas iespējas. Jebkurā gadījumā šis ir interneta, kā saka, maksājums, interneta darījums. Nav neviena trešā persona, kur kontrolē naudu, tātad nav starpnieku, viss notiek vienojoties, komunicējot. Platformā pašā nauda nestāv, tātad šis ir pilnīgi 100% bez riska pasākums, ja, tātad šeit neviens nav ieinteresēts, lai šī te vietne nedarbotos, ja, tātad viņi joprojām tiek uzlabot, rūpējoties par tās dalībniekiem, ja, tātad, nu, šobrīd var teikt, kas tad ir 4 mēneši, jebkurai kustībai, ja, jebkurai, nu, kā saka, kaut kādam nopietnam pasākumam, ja, tātad, nu, faktiski mēs visi šobrīd mācamies un esam pašā sākumā. Bezgalīgais cikls, ja tā kā jau es teicu, šeit ir ņemts vērā tāds, nu, var teikt, algoritms, kas izskatās kā bezgalības zīme, un tad, kad jūs nokļūstat šīs te bezgalības zīmes centrā, nu, praktiski tajā brīdī jūs kļūstat par šo te dāvanu saņēmēju. Šeit šie te cikli atkārtojās, un tas nozīmē to, ka līdzekļi šeit var būt nebeidzami, nepārtraukti un ar laiku pārvērsties par pasīviem ienākumiem. Došanas un saņemšanas cikli, ja? Tātad vienlaicīgi jūs varat gan būt dāvinātājs, devējs, gan arī saņēmējs. Ja? Tātad ar laiku katrs no dalībniekiem vienlaicīgi atrodās vairākos ciklos, un šie cikli atkal atkārtojās atkal un atkal, pārējot nākamajos līmeņos. Kas tad īsti ir Gift of Legacy? Gift of Legacy ir vairāk nekā tikai dāvināšanas process. Gift of Legacy šobrīd mums piedāvā iespēju, kurā mēs uzrunājam cilvēkus, dodam cilvēkiem iespējas, palīdzam, ja tātad kopā mēs attīstamies, kopā mēs gūstam panākumus, kopā mēs augam un tādā veidā atbalstot un iedrošinot viens otru, mēs virzamies uz priekšu pa šiem te cikliem. Un, protams, ka neviens netiek atstāts novārtā. Tie, kas sāk darboties šajā te kustībā, nu, es domāju, ka katram ir savs, var teikt, cilvēks, kurš ir piedāvājis šo te iespēju. Un tādā veidā, protams, veidojās ilgtermiņā sadarbība, veidojās draudzība. Un šeit, tad, kad jūs sūtiet dāvanas, tad, kad jūs to dariet, tad, kad jūs nolemiet piedalīties, tad dariet to no sirds. Dodiet no sirds, dalaties mīlestībā, vadiet savu komandu, tātad vēl viens, nu tāds, var teikt,
īpaša nozīme. Ja? Tātad mums, tad, kad sāk veidoties šie te cilvēki, ap mums veidojās komanda, mēs viņiem palīdzam attīstīties un kļūstiet par leģendu. Leģenda šeit ir īpašs apzīmējums cilvēkam, kurš ir nonācis šīs te bezgalības zīmes centrā, tātad dāvanu saņēmējs. Turpmāk šeit mēs izmantojam anglisko terminoloģiju, tūkot latviešu valodā, par cik mēs esam starptautiska organizācija kustība, ja tātad attiecīgi šeit ir izvēlēta kā starptautiskā saziņas valoda un terminoloģija angļu valoda. Nu, protams, kad šobrīd jau mēs izmantojam arī latviešu valodu, ja par cik mums veidojās šīta latviski runājošā kopiena. Un tādā veidā mēs ar laiku radām savu mantojumu vai gift of legacy. Mēs esam kopiena ar vienu mērķi, mēs vēlamies mainīt dzīvi. Ar ko tad sākt? Nu, patiesībā mēs šeit sākam viss vienādi, tad, kad mēs uzzinām šo te informāciju, nolemjam piedalīties, mēs ziedojam vienu vienīgu reizi $100 tam cilvēkam sistēmā, kurš atrodas centrā, ja tā tad atrodas šīs te bezgalības zīmes centrā. Kā jau es teicu, ja tā tad viss algoritms ir veidots šādā te veidā. Un nosūtam vienu vienīgu reizi leģendai $100, un tā būtībā ir vienīgā reize, kad jūs izņemiet patiešo naudu no savas kabatas. Dāvināšana ir vienā dranga procesa, kuros 100% no visām dāvanām tiek dotas tieši jums. Tātad šeit nav kaut kāda procentu sadali, kā tas mēdz būt kompānijās, ja ka kaut kādu procentu jūs saņemiet no tiem dalībniekiem, kurus jūs uzaiciniet. Ja, tātad šeit 100% apmērā visas dāvanas tiek dotas tieši jums. Ko tad cilvēki visbiežāk šeit izmanto? Nu, tā kā mēs strādājam, darbojamies, var teikt, globālā mērogā, tad vispopulārākā, viena no populārākām platformām šeit ir PayPal. Ja PayPal arī salīdzinoši ir viena no vecākām tādām maksāšanas sistēmām interneta darījumiem. Ja tātad, nu, faktiski, kas mums ir vajadzīgs, lai atvērtu PayPal, tas ir e-pasts un telefons. Un attiecīgi darījums notiek momentā, ja, vai tas ir cilvēks dzīvojošs Āfrikā, vai Amerikā, vai Itālijā, vai turpat Latvijā. Nu, tā tad ļoti ērts maksāšanas veids. Līdzīgi darbojās arī Vice. Vice arī ļoti izmanto dalībnieki šajā te kustībā. Nu, Vice, var teikt, tā ir Anglijas banka, ar pilnvērtīgu IBANu jūs varat saņemt un pasūtīt attiecīgi banku karti. Nu, Vice darbojās arī momentā, šie te darījumi notiek. Vakar es skaitīju dāvanu, sūtīju uz Malaiziju un tas arī notika darījums momentā. Tāpat var izmantot tādas populāras vietnes kā Revolut, kā Advanced Cash, kā Payers. Var izmantot bankas pārskaitījumu, ja, ja cilvēks turpat atrodas, var teikt, Latvijā vai nu, Eiropā, ja, tātad, nu, faktiski šeit var būt dažādas iespējas, bet viss notiek pēc vienošanās. Un, protams, ka ļoti populāri ir arī šobrīd kripta maksājumi. Nu, es domāju, ka daudz vēl nezinu, kā tas darbojās, bet, nu, var teikt, ar laiku tiem, kam būs vēlēšanās, protams, ka to arī var apgūt. Tas nozīmē to, ka šeit nav starpnieku, nav trešo personu. Un tādā veidā vienmēr viss notiek pēc savstarpējās vienošanās starp dalībniekiem. Ceļojums uz pārpilnību. Turpmākajos slaidos koncentrēties uz šo te dzelta no apli, kurš iezīmēs tieši jūs šajā te algoritmā. Un tādā veidā es centīšos turpmāko minūšu laikā parādīt jums, kā tad darbojās šis te algoritms. Sāciet ar $100 un šis ir vienīgais maksājums no jūsu personīgajiem līdzekļiem. Tātad šis ir pirmais nosacījums visiem tiem, kas nolem pie mums, kas saka, pievienoties, piedalīties. Tātad jūs dāvinat vienu vienīgu reizi, izņemot no savas kabatas $100.
Un otrais nosacījums, lai šeit varētu piedalīties, kā saka, piedalīties pilnīgi visos ciklos, ir uzaicināt divus līdzīgi domājošus cilvēkus. Tātad divi personīgi uzaicināti cilvēki, par cik mēs attīstam šeit kustību, ja tātad dodam cilvēkiem iespējas, un šiem cilvēkiem mēs, protams, arī iemācam rīkoties tieši tāpat kā mēs, ja tā tad vienkārši dublikācija. Protams, ja jums ir vairāki draugi, ja ne tikai divi, es domāju, ka katram no mums ir vairāk nekā tikai divi draugi, kuri domā tāpat kā mēs. Protams, šis te skaitlis nav ierobežots, cik draugus mēs uzaicinam, bet divi līdzīgi domājoši draugi, tas ir otrs nosacījums, kas katram dalībniekam šeit ir jāņem vērā. Pati programma sevi ietver četrus dēļus vai borti. Angliskais apzīmējums tātad bronza $100, sudraps $400, zelts $1600 un platīns $5000. Tātad attiecīgi, protams, kad jo uz augstākiem dēļiem vai bortiem mēs pārējam, jo attiecīgi arī lielākas dāvanas mēs sākam saņemt. Bet katrā ziņā šie te $100, tas ir vienīgais maksājums patiešo no mūsu kabatas. Viss tas, kas notiek tālāk, jau notiek izmantojot mūsu saņemtās dāvanas. Katrā no dēļiem jūs iziesiet cauri četriem cikliem, sākot no dāvinātāja vai giftera, celtnieks builders, ceļvedis guides, līdz leģendai. Leģenda tātad cilvēks, kurš jau saņem dāvanas. Savā ceļojumā pa dēļiem, pirmajā kārtā, sākot no bronzas līdz pat platīnam, jūs saņemsiet dāvanas ar kopējo vērtību 42 700. Nu, ka daudziem varbūt radīsies jautājums, kā tad tas viss notiek, ja? Bet nu, pēc tam es jums parādīšu algoritmu, kādā veidā šeit mēs izmantojam, kā saka, matemātika un tikai matemātika. Un vēl viena otra rozīnīta šeit, ko katrs var izmantot, tātad atkārtotie cikli, sākot jau no bronzas, tad, kad mēs, var teikt, esam nokļuvuši leģendas pozīcijā, saņēmuši dāvanas, mēs varam šo te bronzas dēļ, kā saka, atkārtot, tātad piedalīties otrais. Tas pats arī attiecās gan par sudrabu, gan zeltu, gan platīnu. Un ja mēs ņemam šos te atkārtotos ciklus, tad praktiski arī pirmajā kārtā, sākot no bronzas līdz platīnam, dāvanas jau sastādīs $49 700, kas var atkārtoties atkal un atkal. Kur rodās šī te starpība? Nu, praktiski vienreiz atvarot gan sudrabu, gan zeltu, gan platīnu. Tātad, nu, šeit mums vairs nav šīs te mūsu saņemtās dāvanas jāiegulda, kā saka, vēl vienreiz, lai mēs varētu šos dēļus atvērt. Sagatavojoties savas dzīves vienam no galvenajiem ceļojumiem. Nu, es domāju, ja mēs ņemam vērā to, kad šī te kustība darbojās ilgtermiņā, tātad Āfrikā ir pagājuši jau 11 gadi, kopš aizsākās viss šis te ceļojums. Ja, tātad, nu, šeit, protams, kad daudziem tas izmainīs un jau ir izmainījis finansiālo situāciju, tātad, nu, protams, cik ātri jūs šeit virzīsties uz priekšu, cik ātri jūs saņemsiet dāvanas, viss ir atkarīgs no mūsu pašu iniciatīvas vai darbībām. Kādā veidā tad viss šeit notiek? Ja tā tad jūs redziet pirmais līmenis vai bronzas dēlis, saucamais bords, tā tad jūs dāviniet $100 cilvēkam, kurš atrodas centrā, šīta dēļa centrā, leģendai, un tad, kad jūs esiet paši jau leģendas pozīcijā, jūs saņemiet $800. Visi dēļi ir veidoti pilnīgi vienādi, tātad vai tā ir bronza, vai sudraps, vai zelts, vai platīns. Uz katru no dēļiem jūs redzat 15 pozīcijas, ir kreisā puse un labā puse, un katrā pusē jūs redziet, kad atrodas 4 gifter pozīcijas vai dāvinātāja pozīcijas, attiecīgi divas bildera pozīcijas katrā no pusēm un viena gaida pozīcija. Tātad pašā centrā atrodas leģenda, ja? Un tādā veidā visa virzība notiek no malām uz centru.
Nu, tagad es jums gribētu parādīt, var teikt, kā darbojās šis te algoritms, tad, kad jūs nonākat pirmo reizi uz bronzas dēli, jā, tātad dāvinātāja pozīcijā, vienmēr tad, kad jūs nonākat uz jauniem dēļiem, jūs vienmēr esiet dāvinātājs. Jūsu dāvinātāja pozīcija dēli ir atkarīga no tā, kurā pozīcijā, bildera pozīcijā, atrodās cilvēks, kurš jūs ir uzaicinājis piedalīties. Tātad šādā veidā pildās giftera pozīcijas, jo pārējās pozīcijas, tātad gan bilderi, gan gaidi, gan leģenda dēlī jau ir aizņemtas. Tad, kad aizpildās viss dēlis, tātad visas 15 pozīcijas ir aizņemtas, dēlis dalās. Tātad visi tie dalībnieki, kur atrodas šajā te bronzas dēlī kreisajā pusē, seko gaidam numuru 1, un visi tie dalībnieki, kuri atrodas dēļa labajā pusē, seko gaidam numuru 2. Tādā veidā no viena dēļa vienmēr veidojās divi jauni. Un tie, kas šeit ir gaidi, jau nākošajā dēlī kļūs par leģendām. Pati leģenda turpina ceļojumu tālāk, tātad turpinot ciklu gan bronzā, gan arī pārējot jau uz augstāku dēli vai pozīciju. Tad, kad dēlis ir sadalījies, attiecīgi jūs jau esiet nonākuši bildera pozīcijā, vienā no bildera pozīcijām, un šeit ir ļoti svarīgs moments, jo šeit ir tieši tas labākais brīdis, kad jūs variet uzaicināt kustībā divus jaunus dalībniekus. Tātad jūs uzaiciniet divus jaunus dalībniekus, tieši to pašu dara arī pārējie bilderi, ja? Tātad pārējie trīs bilderi arī aicina katrs pa diviem dalībniekiem. Tiklīdz dēlis ir aizpildījies, tātad leģenda ir saņēmis 8 dāvanas, 8 reizes pa $100, dēlis dalās. Un nu jau jūs esiet pavisam tuvu leģendai, tātad jūs esiet gaids, cilvēks, kurš rūpējās par savu nelielo organizāciju, jau, ja tātad palīdzot saviem draugiem, kurus jūs esiet uzaicinājis saviem bilderiem, aicināt arī atkal nākošos dalībniekus. Ja, tātad katrs bilders atkal sāk aicināt pa diviem jauniem dalībniekiem katrs. Un tādā veidā pildās dēlis. Tad, kad ir aizpildītas visas 15 pozīcijas, tātad visas 8 dāvanas leģendas saņēmis, dēlis ir sadalījies, un nu jau jūs esiet leģenda. Tātad cilvēks, kurš sāk saņemt dāvanas, nu kā jūs redziet, ir pagājuši 4 cikli, ja, lai jūs nokļūtu līdz šai te leģendas pozīcijai, īstenībā ļoti vienkārša duplikācija. Un nu jau es jūs apsveicu, jūs no rīta atverat savu telefonu, un jums raksta viens no gifteriem leģendes, esmu dāvinātājs tavā dēlī, kā tev nosūtīt dāvaniņu, ja? Vai tu izmantosi bankas pārskaitījumu, vai tas būs Revoluts, vai tas būs PayPals, vai kāda cita maksāšanas sistēma, kur jums apusē abiem ir pieņemama. Un tādā veidā jūs sākat saņemt 8 reizes pa $100. Tas nozīmē to, ka praktiski šajā te pozīcijā jūs saņemiet vienmēr, atrodoties leģendas pozīcijā, 8 reizes dāvanu, kā saka, apjoma, kurā dēlī jūs atrodieties. Šinī gadījumā jūs esiet bronzā, tātad bronzas dēlī, jūs vienmēr saņemiet dāvanu no katra dāvinātāja $100. Un tādā veidā dēlis pildās, un tad, kad jūs esiet saņēmis 8. Dāvanu, dēlis dalās. Vēl kas ir jāņem vērā leģendē, tātad leģendai ir vēl viens papildus uzdevums šeit, tad, kad jūs esiet dāvanu saņēmis, jums ir jūsu pozīcijā papildus poga, pieejama, tātad nospiežot attiecīgi uz katru no dalībniekiem, viņu apstiprināt, tātad confirm, apstiprināt, ka jūs dāvanu esiet saņēmis, un tādā veidā katrs no dalībniekiem, kas atrodas šeit gifter vai dāvinātāja pozīcijā, kļūst par pilnvērtīgu mūsu kustības dalībnieku.
Tātad jūs esat saņēmis 8 reizes par 100 dolāriem, jūsu kopā uzkrātie dāvinājumi ir 800 dolāri, un dēlis dalās. Kas notiek tālāk? Nu, protams, kad šajā te pozīcijā jūs varat pāriet jau uz augstāku līmeni, tātad atvērt sev sudraba dēli. Sudraba dēlī jūs sūtat leģendai attiecīgi 400 dolārus, un, kā jau es teicu, jums ir iespēja atkārtot piedalīties bronzās, tātad bronzas dēļi pa 100 dolāriem. Tātad jums nav jāgaida, kamēr jūs iziet cauri visiem augstākajiem līmeņiem, ja, tātad līdz platīnam. Jūs to varat darīt uzreiz, tikko jūs esiet atstājis bronzas dēļi, jūs varat pāriet šajā te bronzas līmenī atkārtoti. Un tas nozīmē, ka jūsu saņemtajām 800 dolāriem dāvanās jums paliek jūsu personīgā lietošanā 300 dolāri. Atkārtotā bronza. Šeit, protams, kad jums šie te cikli var atkārtoties līdz bezgalībai, bet tas ir jāņem vērā, kad šajos te atkārtotajos bronzas ciklos jums praktiski seko jūsu komanda, ja tātad cilvēki, kurus jūs esiet personīgi uzaicinājuši, un, protams, arī aiz viņiem attiecīgi viņu uzaicinātie cilvēki. Šajos te bronzas ciklos jūs, protams, varat atkārtoti arī aicināt papildus vēl dalībniekus, ja tātad, nu, faktiski mēs māju būvējam tikai un vienīgi bronzas līmeņos, jo attiecīgi pārējos līmeņos dalībniekus pieaicināt nav iespējams. Tātad visa darbība pamats mums ir bronzas dēļi. Un attiecīgi, kā leģenda, mēs atstājam katru no bronzas dēļiem ar 800 dolāriem. Un tad, kad atveram atkal nākošo bronzu, mums vienmēr mūsu lietošanā paliek nu jau 700 dolāri. Sudrabs. Tātad sudrabā mēs dāvinām attiecīgi leģendā jau 400 dolārus. Un attiecīgi saņemam šeit atstājot sudraba dēli, kā leģenda, jau 8 reizes pa 400 dolāriem, tātad 3200. Kā jūs redziet, šeit darbojās matemātisks algoritms, ja, tātad no kurienes rodās līdzekļi. Tā kā šeit nav nekas nesaprotams, tātad matemātika, tikai vienīgi matemātika. Jūsu saņemti ienākumi atstājot sudrabu ir 3200, un sistēma jums piedāvā atvērt jau zelta dēli, tātad atvērt zelta līmeni par 1600 dolāriem un attiecīgi atvērt arī bezgalīgo sudrabu. Tātad bezgalīgajā sudrabā jums nepieciešami 400 dolāri, un tādā veidā jums paliek tīri no 3200 dolāriem, kurus esiet saņēmuši dāvanās 1200 dolāri. Bezgalīgais sudrabs. Tātad šeit jūs ienākat atkārtoti sudraba ciklos. Tas nozīmē to, ka šeit jums jau seko jūsu komanda praktiski, un tas nozīmē to, ka katreiz kā leģenda jūs atstājat šo te sudraba līmeni ar 3200 dolāriem, un atverot atkal nākošos ciklus, jums vienmēr pāri paliek jūsu lietošanā jau 2800 dolāri. Un šie te cikli var atkārtoties atkal un atkal līdz bezgalībai. Zelts. Tātad zeltā jūs dāviniet attiecīgi leģendā jau 1600 dolārus, un kā leģenda attiecīgi saņemiet 8 reizes pa 1600 dolāriem, tātad 12800. Un tādā veidā, tad, kad jūs esiet pabeidzis šo te zelta ciklu, jūs esiet saņēmis 12800. Sistēma jums piedāvā augstāko līmeni vai augstāko dēli, tātad platīns, par 5000 dolāriem. Un, protams, ka jūs atkārtojat arī zeltu, ja tātad bezgalīgie zelta līmeņi par 1600 dolāriem. Un tādā veidā no jūsu saņemtajiem 12800 dāvanās jums tīri lietošanā paliek šeit 6200. Bezgalīgais zelts. Tātad šeit, protams, atkal jums seko jūsu komanda, jūsu organizācija,
Un jūs šos ciklus arī varat atkārtot bezgalīgi daudzas reizes. Un katru reizi jūs kā leģenda saņemat 12 800, un attiecīgi uzsākot no jauna šos te zelta ciklus, jums vienmēr paliek jūsu lietošanā 11 200. Un tādā veidā, sasniedzot platīna līmeni, jūs dāviniet leģendai jau 5 000 dolārus. Un kā leģenda attiecīgi saņemiet jau 40 000, ja tā tad 8 reizes pa 5 000. Nu, kā jūs redziet, šīs te dāvanas jau kļūst ar vien nopietnākas un nopietnākas. Un tas nozīmē to, ka jums pašiem arī ir jārūpējās, kur jūs šos te līdzekļus saņemsiet, uz kādiem bankas kontiem, ja kādā veidā jūs saņemsiet šīs te jau nopietnās dāvanas. Un tādā veidā jūs esiet praktiski pabeidzis pirmo kārtu, tātad sākot no bronzas un pabeidzot platīnu, ņemsim to par pirmo kārtu. Un tas nozīmē to, ka pabeidzot šo te platīna dēli, protams, ka jūs varat turpināt arī šos te bezgalīgos ciklus platīnā. Un tas nozīmē to, ka katru reizi, kā leģenda, jūs atstājat platīna dēli ar 40 000 dolāru. Un turpinot tālāk piedalīties, jums vienmēr pāri paliek jau 35 000 dolāru. Tas nozīmē to, ka šeit ir jāsaprot, ka visa šī te kustība ir mums plānota ilgtermiņā, un tas nozīmē to, ka ar laiku tiešām šie te var veidoties jau kā pasīvie ienākumi. Protams, tad, kad jūs pašā sākumā esiet parūpējies par sev tuviem cilvēkiem, palīdzot draugiem, palīdzot tuviniekiem, palīdzot partneriem, palīdzot savai komandai, kurai es jums seko, un tādā veidā jūs varat sev ar laiku nodrošināt nu, tādus nopietnus, var teikt, finanšu dāvinājumus vai ienākumus. Tātad jūs ejiet cauri 4 līmeņiem, un šeit, kā jau jūs jūtat, tad darbojās tikai vienīgi matemātiskais algoritms. Tātad vienu vienīgu reizi, izņemot no kabatas, 100 dolārus un uzdāvinot leģendai. Attiecīgi kā leģendi jūs atstājat bronzas dēli ar 800 dolāriem. No šiem 800 dolāriem jūs iestartējat attiecīgi sudraba dēlī, tātad 400 dolārus uzdāvinat leģendai. Un kā leģenda atstājiet sudraba dēli jau ar 3 200 dolāriem. No šiem te 3 200 dolāriem jūs uzdāviniet leģendai 1 600 dolārus. Un kā leģenda atstājiet šo te zelta dēli jau ar 12 800 dolāriem. Un attiecīgi augstākais dēlis vai līmenis, tātad platīns, no 12 800 jūs uzdāviniet leģendai attiecīgi 5 000 dolārus, un kā leģenda atstājiet šo te platīna dēli jau ar 40 000 dolāru. Un tādā veidā, pārskatot visu šos te 4 dēļus vai 4 ciklus, jūs esiet pievienojies mūsu kustībai, uzdāvinājis leģendai 100 dolārus, uzaicinājis attiecīgi 2 līdzīgi domājošus cilvēkus, kuri dara to pašu, ko jūs tātad dublicē. Jūs jau pirmajā kārtā esiet saņēmis attiecīgi 42 700 dolārus. Tātad jūs redziet, no kurienes veidojās šie te līdzekļi, ja tātad nu, faktiski no 100 dolāriem jūs varat izveidot jau tādu nopietnu kapitālu. Un, protams, turpinot darboties tālāk pa mūžīgajiem dēļiem, tātad šeit jūs jau saņemiet 49 700 dolārus, ņemot to par pirmo, var teikt, kārtu mūžīgajos ciklos. Un tādā veidā šeit, protams, kad šie te cikli var atkārtoties atkal un atkal līdz bezgalībai. Tātad šeit nav praktiski nekādu ierobežojumu. Pirmais līmenis, tātad ņemot vērā visu šos te ciklus, tad, kad jūs šeit ienākat pirmo reizi, ja, tātad ir nosacījumi, kad jums ir jāsazinās ar leģendu 48 stundu laikā un praktiski jānosūta 72 stundu laikā
Viņam šī dāvana $100. Šis pats nosacījums, protams, attiecās arī tad, kad jūs pārējat uz bezgalīgajām bronzām, pārējat uz sudraba dēļiem, bet lai jūs varētu pāriet uz sudrabu, tātad otrs nosacījums, kas jums ir jāņem vērā, jums ir personīgi jāuzaicina divi jauni dalībnieki. Un tādā veidā faktiski jums pavarās durvis uz visiem nākamajiem līmeņiem. Jūs varat piedalīties visos ciklos, ja tā tad praktiski gan pāriet uz sudrabu, gan turpināt bezgalīgo gan bronzu, gan pāriet uz zeltu, pāriet uz platīnu. Šobrīd ir jau iespēja, var teikt, ātrāk darboties vairākos līmeņos, tad, kad jūs esiet jau uzaicinājis divus cilvēkus un viņi ir aktivizēti. Jums ir iespēja, jūsu sponsors jau atrodas sudraba dēlī, ja tātad sudraba līmenī, jūs viņam varat sekot. Protams, pirms jūs speriet šo te soli, jums noteikti ir jāsazinās ar to cilvēku, kurš jūs ir uzaicinājis, lai jūs saprastu, kurās pozīcijās viņš attiecīgi šajā te dēlī atrodās. Un tā jums praktiski nav jāmeklē katreiz divi cilvēki, jūs to varat darīt labprātīgi, ja tā tad, bet šie te $100, tā, protams, ir vienīgā reize, kad jūs izņemiet naudu no savas kabatas. Bet, nu, pēc pieredzes varu teikt, jo vairāk jums būs draugi, jo vairāk jums būs sekotāji, jo ātrāk, protams, jūs virzīsties uz priekšu pa visiem līmeņiem. Kas tad padara Gift of Legacy īpašu? Ja, tā tad, nu, kas šeit ir tāds, kas nav citur? Ja? Nu, protams, ka mēs saņemam pilnīgi bezmaksas lietošanā šo te digitālo kabinetu, ja, kurš kalpo mums kā instruments, lai mēs redzētu, kurās pozīcijās mēs atrodamies. Šeit mēs redzam arī saziņas, kā saka, iespējas gan telefonu, gan attiecīgi e-pastu. Ja, tā tad jums pašiem, tad, kad jūs reģistrējaties, noteikti pārbaudiet, vai jūs esiet uzrakstījuši pareizi savu telefonu, vai esiet nomainījuši tās valsts kodu, kurā dzīvojiet, vai jums ir pareizs e-pasts, jo šobrīd jūs nevarat piekļūt savam kabinetam, ja jūs pēc reģistrācijas neesiet verificējis savu e-pastu. Ja, tā tad šis ir arī viens no, var teikt, noteikumiem vai nosacījumiem, kurš ir jāņem vērā katram, kā jums ir attiecīgi jāverificē savus e-pastūliņu pēc reģistrācijas. Un, protams, tikai pēc tam, kad jūs esiet nosūtījis dāvanu, attiecīgi leģendā jums ir pieejami reģistrācijas linki, lai jūs varētu reģistrēt savus pirmos divus draugus vai dalībniekus. Ja, tā tad attiecīgi šis būtu katram jāņem vērā. Drošība. Gift of Legacy algoritmā ir dažādas metodas, kas nodrošina dēļu kustību un neviens nav atstāts novārtā. Inovatīvais algoritms rūpējās gan par jaunajiem dalībniekiem, gan apbalvoja arī esošos. Nu, praktiski apbalvojam mēs viens otru, ja, bet nu, tādā veidā darbojās viss šis te algoritms tikai tad, kad leģenda ir saņēmis attiecīgi visas dāvanas. Saistītā komunikācija, tātad visi dēļi tika palaisti vienlaicīgi, gan sākot no bronzas, gan beidzot ar platīnu, jau pašā starta brīdī. Vienkārši noteikumi, tātad, kad jūs sazināties ar dalībniekiem, ja, tātad savstarpēji dāvinātāji un leģenda, esiet laipni viens pret otru, esiet pacietīgi, saprotiet kultūras atšķirības un komunikācijas metodas, ja, tātad jūs nepazīstiet šo te cilvēku, kas droši vien būs visbiežāk visā turpmākajā, kā saka, darbībā, tad, nu, ja jūs neziniet šī cilvēka valodu, ja tā, tad viņš runā varbūt franciski vai spāniski, jūs varat izmantot droši angļu valodu. Un šobrīd mums vēl ir jauninājums mūsu dēļos, ja tā, tad ir iespēja komunicēt ar visiem dalībniekiem, kur atrodas uz viena dēļa, tā tad ir iekšējais dēļa čats, ja, tātad, nu, praktiski sūtot īziņas, dalībnieki viens ar otru var komunicēt, un tas, protams, pātrina šo te saziņu, pātrina dēļu kustību.
Jums var būt vairāk kā divi uzaicināti dalībnieki, ja tā tad katrā jūsu profilā, ja jūs ar laiku nolemsiet atvērt vēl otru vai trešo savu profilu, ja tā tad katrā no jūsu profiliem jums ir jābūt vismaz diviem uzaicinātiem dalībniekiem. Un, protams, ka katrā no profiliem jums var būt vairāk nekā tikai divi uzaicinātie dalībnieki. Tā tad šeit nav nekādu ierobežojumu. Ātrs veids attīstībai, nu, būtībā mēs par to runājam, stāstam tad, kad mums notiek sestdienās mūsu intensīvie kursi, ja tātad sestdienās pulkstens 12. Pēc Latvijas laika visi dalībnieki, visi partneri laipni lūgti. Jūs varat sagatavot arī visus jautājumus, tātad šovakar tie, kas jau klausās atkārtoti, sagatavojiet uz sestdienu visus jautājumus, kas jums rūp, kas jums nav saprotami. Un tādā veidā mēs, protams, mēģinām visu šos te jautājumus izskatīt un palīdzēt, lai nebūtu nekādu, nu kā saka, nesaprotamu jautājumu. Tātad atbalsta bots, katram kabinetā ir pieejams suports, ja tajā gadījumā, ja jums ir kaut kādas problēmas, jūs ātri varat sazināties ar suportu un suports jums palīdz. Nu, konkrēts piemērs arī no manas, var teikt, prakses, ja tā tad, nu, tikko burtiski divas dienas atpakaļ mums bija gadījums, kad vienā no bronzas dēļiem mēs nevarējām dabūt rokā leģendu, viņi neatbildēja mums kaut kur jau gandrīz divas nedēļas, ja tā tad neskatoties uz visām pūlēm, ja gan Messenger, gan WhatsApp, gan attiecīgi e-pasts, nu, tā tad suports palīdzēja un šo te leģendu nomainīja. Īstenībā, nu, tāds jocīgs gadījums, ja, kad cilvēkam grib sūtīt naudu, grib sūtīt dāvanas, un viņš vienkārši nereaģē. Bet, nu, gadās arī tā, ja, tā tad katrā ziņā suports ļoti ātri noreaģēja, un mēs radām risinājumu šai te situācijai. Svarīgi ir saprast to, kad garantija nekur nav. Šobrīd jūsu veiksmes panākumi vai neveiksmes būs tikai vienīgi atkarīgs no jūsu vēlmes palīdzēt citiem un ievērot Gift of Legacy dāvināšanas ētikas principus. Un katrs dalībnieks, protams, ir atbildīgs par savas valsts nodokļu likumu ievērošanu, par savām finansēm, kur jūs saņemiet dāvanas, ja? Un attiecīgi šeit ir vēl viena tāda rozīnīte, kā es saku, kad katrā valstī ir atsevišķi, var teikt, griesti, ja tā tad finanšu griesti, ja jūs saņemiet gada laikā dāvanas no vienas fiziskas personas, pat ja jūs ar viņu neatrodaties kaut kādās radnieciskās attiecībās, šīs te dāvanas neapliekās ar nodokļiem. Nu, katrā ziņā jūs sazināties ar saviem finanšu konsultantiem atkarībā no tā, kurā valstī jūs dzīvojat, atrodaties un mēģināt noskaidrot, ja tā tad šo te iespēju vai situāciju. Gift of Legacy tā ir decentralizēta platforma, kurai nav nekādas saistības vai īpašumtiesības vai partnerības ar trešo pusi, ja tā tad, nu, praktiski mēs izmantojam šo te platformu, šo te algoritmu kopienas vajadzībām. Un šeit visi, var teikt, dāvinājumi, visi līdzekļi tiek sūtīti no cilvēka cilvēkam, tātad 100% peer-to-peer, jo pašā platformā nauda nestāv un no platformas nauda netiek izmaksāta. Un jūs līdzekļus vienmēr saņemiet tajā brīdī, tad, kad jūs esiet nonācis pozīcijā leģenda, ja, tā tad izgājas cauri katrā no dēļiem, var teikt, četrus ciklus, un tad arī jūs attiecīgi no dāvinātājiem sākat saņemt šīs te finanšu dāvanas. Grafiks, tātad mēs šobrīd vadām prezentācijas dažādās valodās, nu praktiski ir pieejam, protams, arī prezentācija angļu valodā, Zoomi notiek no pirmdienas līdz piekdienai, pulkstens 19 pēc Eiropas laika, sestdienās ir intensīvs
attiecīgi angļu valodā. Ja, tātad pulkstens 9 mums intensīvs arī ir sestdienās, tātad pulkstens 12 pēc Latvijas laika. Ja, tātad visi dalībnieki, kas šovakar piedalās, gatavojiet jautājumus uz sestdienu. Un attiecīgi prezentācijas mums notiek pirmdienās un trešdienās, pulkstens 21 pēc Latvijas laika. Ir, protams, arī pieejami ieraksti YouTube, ja tā tad var izmantot tiem, kam ir savs YouTube kanāls, var uzlikt šobrīd subtitrus, jebkuram video, ja, pat, ja tas ir angļu vai spāņu, vienalga kurā valodā, ja tā tad nu, šāda te tehniska iespēja ir katram. Un tādā veidā gaidu visus dalībniekus sestdien, ja, tātad pulkstens 12, un tie, kas šodien piedalās pirmo reizi no jauna, protams, paldies visiem, kas šovakar atradāt laiku un mums pievienojāties, bet tie, kas ir pirmo reizi pie mums Zoomā, tātad jautājiet tam cilvēkam, kurš jūs šovakar ir uzaicinājis, tie, kas mani šobrīd skatās attiecīgi, ierakstā, ja tā tad YouTube, protams, arī vēršaties pie tā cilvēka, kurš jūs šeit ir uzaicinājis, un tādā veidā varat atrast atbildes uz daudziem no saviem jautājumiem. Varat pievienoties pēc reģistrācijas, mums ir kanāls grupa tā tad Telegramā, attiecīgi WhatsAppā, un tādā veidā jūs, protams, būsiet arī informēts par visu to, kas pie mums kad notiek, cikos, ja, kādas varbūt ir izmaiņas, uzlabojumi, jauninājumi un tādā veidā, protams, arī šeit noteikti nepieciešama komunikācija, ja, tātad komunikācija starp partneriem, jo mēs esam šeit kopiena, ja mēs esam nu, tāda brīvprātīgo organizācija, kur viss notiek tikai tad, ja cilvēki savā starpā komunicē, sarunājās. Paldies vēlreiz šovakar visiem tiem, kas atrada laiku. Ar jums kopā bija Valda Lagzdiņa. Pievienojieties mūsu kustībai un, kā saka, radiet savu mantojumu. Kļūstiet par leģendu, rūpējieties par savu komandu, par cilvēkiem, kuri atrodās kopā ar jums. Un es domāju, ka tādā veidā kopā mēs visi gūsim arvien lielākus un lielākus panākumus. Lai izdodās. Līdz nākošajai reizei. Atā!